Re, viss ēters ir te! Vakar Rīgā ieradies ASV jūras spēku kuģis Gunston Hall. ASV karavīri Rīgā atpūšas, bet Baltijā atrodas jau kopš māja. Latvijas televīzijas filmēšanas grupai bija ekskluzīva iespēja uzkāpt uz kuģa klāja. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Gunston Hall ir ASV jūras spēku desanta kuģis, kas ir ierindā jau kopš 1987. Gada. Vizītes laikā notiek ekskursijas ASV vēstniecības darbiniekiem un Latvijas valsts amatpersonām, bet ne tikai viņiem. ASV desanta kuģis Gunston Hall Baltijas jūras reģionā atrodas jau kopš māja. Kuģa apmeklējums nemilitārām personām ir reta iespēja. To esam izmantojuši, lai parunātu ar kuģa kapteini un jūras kājniekiem. Elizabete Nelsone ir Gunston Hall kapteine. ASV jūras spēku akadēmiju viņa absolvēja 2002. Gadā. 20 gadu laikā viņa iegūsa pieredzi strādājot uz dažāda veida armijas kuģiem. Vizīte Latvijā ir drošības apliecinājums sabiedrotajiem. Pašlaik īstenībā mēs esam šeit, lai atpūstos, taču pašā Baltijas reģionā esam vairāk iemeslu dēļ. Viens no tiem iegūt dažas labas apmācības iespējas ar mūsu sabiedrotajiem un partneriem. Un vēl viens iemesls ir apliecināt mūsu sabiedrotajiem un partneriem, ka mēs esam šeit viņu labā un ka mēs esam komanda, kura ir spēcīgāka kopā. Kuģa Gunston Hall galvenais uzdevums ir nogādāt uz tā klāja izvietotos 350 jūras kājniekus uz jebkuru punktu, kur tas ir nepieciešams. Kuģa rīcībā ir speciāla tehnika, lai pielāgotu krastu savām vajadzībām. Mēs pārvietojam jūras kājniekus un transporta līdzekļus no kuģa uz krastu. Tātad mums ir buldozers. Mēs varam sagatavot pludmali, lai tur varētu braukt mašīnas, kuras jūs redzat man aiz muguras. Mūsu desanta kuteris vienkārši brauc taisnos pludmali un pēc tam no tā nobrauc militāri auto. Jūras kājnieku komandieris Mozus Navas stāsta, ka Gunston Hall viņam ar komandu ir īstas mājas. Mēs ļoti lepojamies ar šo kuģi. Visi mani jūras kājnieki to saka katru reizi, kad runājam par kuģi. Tas ir mazs, ja salīdzina ar citiem kuģiem grupā, taču tās ir mūsu mājas un mēs tās mīlam. Līdz šim Baltijas jūras reģionā Gunston Hall piedalījās militārajās mācībās ar Zviedriju, Vāciju, Igauniju, Somiju un citām valstīm. Reģionā kuģis uzturēsies vēl dažus mēnešus. Ilja Kozincovs, Peršovits, Latvijas televīzija.